vai es varēšu nodrošināt savu ģimeni. Ko es vispār māku? Es atkal nesaprotu. Vienkārši es nesaprotu, kas notiek. Un atkal scenārijs, jā, kad es neko nevaru un labāk ir dzīvot bez māķa. Paldies Dievam, es nenonācu tā kā līdz darbībām. Es katru dienu neskaitāms reizes skaitīju tēvreizi. Tēvreizi un ticības apliecinājumu. Tā nu ir sakritis, ka šobrīd Armands Simpsons strādā pie Armanda Simpsona uz Armandu Simpsonu, priekš Armanda Simpsona, priekš Simpsona ģimenes. Un ritīgi forši tas ir. Un tas viss, protams, ka ir noticis diemžēl, bet dēļ pirmās bumbas, kas nokrita Ukrainā 2022. Gada 23. Februārī, un līdz ar to visa mana dzīves mīlestība un lielā dzīves ģimene, kas bija saistīta ar hokeju, ar hokeja klubu Dinamo Rīga, beidzās. Un kaut kā tas laiks, laikam šobrīd pati no to laika mašīna atpakaļ sakrīt ar to, ka beidzos arī es uz kaut kādu brīdi, paldies Dievam. Jo zemē zem kājām sabruka, tas stabilais beņķīts, uz kuru mēs bijām raduši 14 gadu garumā kopā ar Dinamo kolēģiem sēdēt, viss kājas bija aplausts. Un ko tādu tu dzīvē nevarēji pat paredzēt, saplānot, sagatavoties, iedomāties, ka kaut kas tāds ar tevi var notikt tīri emocionālā ziņā. Emocionāli bija tā, ka viss man vairs nekā nav, ka man vairs nekā nebūs, ka es vairs neko nevarēšu, jo es neko citu nemāku. Viena smadzeņa puslota tā domāja. Nu, saprātu tā smadzeņa puslota vēl to stāstīja. Nu, come on, Arman, nu, tev tas tev nebija tikai ābola vienā groziņā vai olas vienā trauciņā. Tu te, to esi skrējis, darījis, ņēmies, organizējis. Tāds dzīvelīgs cilvēks, tu esi tāds hiperaktīvs. Bet kaut kā zanāca, ka tas iekšējais esi tev pasaka to, ka vairāk tu neko nevarēsi. Un tu kaut kā to apēdi, norī, un kaut kādā brīdī, diemžēl, bet samierinies ar to. Un diemžēl, tāds Armands, tāds tētis, tāds vīrs bija ģimene. Un manas mīļās meitenes to redzēja. Protams, kad atbalsts bija un stāstīja, un arī no bijušajiem Dinamo kolēģiem bija, nu, tu jau tad varēsi atrast tur darbu, un tu taču nepazudīsi, jā. Es domāju, ka tev visa pasaule tic, jā. Tev visi uzmundrina, visi tevi atbalsta, visi tevi iedrošina. Bet rītā vakarā, kad tu tīri zobus un skaties spogulī, tas čalis tev netic. Un viņam nav nekādas turpmākās vīzijas un plāni, kā dzīvot. Un saprotu, un to ar to savu visu nevarēšanas, uzspiešanas sev, tu jau to visu iedod arī ģimenei. Un, protams, kad nedēļu tevi atbalsta, otru nedēļu atbalsta, trešo nedēļu atbalsta. Un sieva Ivita saka, nu, pats mums mājās ir 4 bērni, bet tu man esi 5. bērns reāli. Ja ar bērnu kaut ko var sarunāt, bērnu var uzmundrināt ar tevi, nu, tikai īsti nav iespējams, tu nepadodies nekam. Un tad mēs vienreiz braucām mašīnā un Iveta raudāja un sāka, ok, labi, tu esi sabrucis agrāk vai vēlāk. Kaut kas mainīsies, noteikti būs uz labo pusi. Bet ko mēs darīsim, kad es sabrukšu? Un saproti, un tu kā vīrietis, kurš ir atbildīgs par savu ģimeni, tu nevari vienkārši tā, ka iedod sev labo kreiso āķi, ja, paņemt sev aiz riekstiem un pateikt, tu vai saņemies, ne sūdi, nenotiek tā. Un kaut kāds nesaprotams stāvoklis. Paldies Dievam, ka man tas atbalsta plecis, kas ir ģimene, un mana ģimene ir ne tikai mana ģimene, ar kurus mēs mājās dzīvojam, bet mūsu ģimene ir ļoti, ļoti, ļoti liela. Mana māsa Baiba mani vienkārši runājās. Es runāju iespējams pat kaut kāds nesaprotams lietas. Ja? Bet visi tevi uzklausīja. Ja? Neviens tev nepārmeta. Apmēram varbūt nojausma bija, ka tā mēdz gadīties ar cilvēkiem. Un atbalstīja un uzmundrināja. Un mēs ar Ivetu arī mājās runājām. Un visu laiku, protams, ka tajā brīdī iespējams es sev mānīju, lai kaut kādu tā kā gaismu cerības staru tuneļu galā redzētu. Kaut kā tajā tunelī es pats sev biju iedzinis iekšā. Es pats biju nobutējos no pasaules. Man nekas nepatika.
Man cilvēki nepatika, es negribēju runāt ar cilvēkiem, izejot sabiedrībā. Man bija kauns no cilvēkiem, man bija bail no cilvēkiem, bet nu vienkārši, lai sažmiegtu sev vēl ciešāk, tur zem jostas vietas. Es teicu, nu, bet būs labi, nu būs labi, nu būs labi. Es mētāju mašķers uz visām pusēm. Kaut kādā brīdī vienkārši es nekad dzīvē nebiju sēdējis darba sludinājuma portālos. CV rakstījis, dzīvē nebija. Nu, pienāca brīdis, ka kā to vajadzētu darīt. Un es tā kā aptracis suns vienkārši. Pa labi, pa kreisi, neskatoties īstenībā, kas tur ir jādara, kas tā pa kompāniju vai kas tas par uzņēmumu. Vienkārši man bija kaut kā ieciklējies galvā, ka man ir jānodrošina mana ģimene, ka mēs esam dzīvojuši labi, paldies Dievam, joprojām viss ir labi, un nekas nav mainījies, un nekas nebija mainījies arī tajā bedres brīdī. Man bija kauns uzzvanīt saviem čomiem, kuriem ir uzņēmumi, kuriem ir miljonāri. Man bija kauns vienkārši, bails, nezinu no kā, man nav tev atbildes. Vienkārši bija kaut kāda izmisuma situācija. Lielākais, kas bija, ka proti neviens jau nezināja, kas ar mani notiek. Un tā droši vien, ka lielākā varbūt mana kļūda bija, nebija, tagad pagātnē neskatīsimies. Bet visiem tas priekšstats ir par Armandu un Armanda ģimeni, ka viss tik ir kārtībā, visu laiku mēs smaidām, viss kaut kur mēs braucam, viss kaut ko mēs darām, viss mums notiek. Un, nu, un čaļiem arī vairākiem bija tā, ka bāc, nu Simi, nu tagad bez hokeja tu ka vairāk neko nespēji darīt vairāk. Nu kā, es domāju, ka hokejs tev tikai ir tā. Tikai tā, ka tas pārējais, viss, ko tu dari, tas tev lielākais, tas peļņas avots ir. Ja? Varbūt, ka tā ir, varbūt, ka tā nav, es nekad par to tā neesmu domājis. Ja? Un tas bija tas lielākais, ka neviens jau tev nepasniedz tā roku. Vai arī kaut kādā brīdī man likās, ka no manis, bet tā kā tas ir tikai mans subjektīvais stereotipiskais viedoklis, ja? Ka tu tikai esi slims, jā, tā ir slimība. Un ka tā slimība ir lipīga. Un man likās, ka citi tā domā par mani. Apātija, depresija, ne dzīves prieks, ne darīt prieks, slinkums, bailes, kauns, trīceklis visu laiku. Nu, tur ir tāds kokteils, veci, tur ir tāds kokteils, kur es nevienam nenovēlu kādreiz pagaršu. Pilnīgi nevienam. Bet tad, kad tu apzinies, jo pirmajā tajā, nu, sauksim lietas īstajos vārdos. Nu, tā bija depresija, kaut gan tas ilga no 2022. Gada februāra. Nu, var būt, ka es gaismu sāku redzēt kaut kur 22. Gada vasaras viducītī. Var būt. Es aizgāju pie diviem psihoterapeitiem tikai tāpēc, nevis ka es to gribēju, nevis ka man gribējās to darīt, un ka man likās, ka man tas ir vajadzīgs, bet vienkārši, nu, manēji saprati, ka kaut kas ar mani nav kārtībā. Un palūdzu, jo viņi man palīdzēt vairs nespēj, es viņus neklausu, es viņiem neticu, tad ir nepieciešams kāds speciālists, pie kura tev ir bail iet, no kura tev ir bail kaut kad tu vēl neesi aizgājis, jo tu nezini, kas tur būs, tu nezini, ko viņi to pateiks, nezini, kā diagnozu uzstādīs, tad labāk es neiešu. Un piespēt kārtā es aizgāju vienkārši tikai tāpēc, ka man sieviņa lūdza. Pie viena, pie otra sapratu, ka es pats tikšu galā. Pēc pirmās bedres, jā, es izkāpu ārā, un kā tagad es atceros, mēs braucām 22. Gada, kas bija pirms gada, uz skolēnu brīvlaiks. Mēs braucām uz Sārma, uz mūsu mīļo viesnīcu atpūsties. Un tur man vienkārši bija vecīt tāds kamols kaklā, pēc tā, ko es tūlīt izstāstīšu. Un vau, un tiešām. Es visu laiku es atkārtoju, ja, sev mānīju vai sev iedrošināju, es nezinu, tajā brīdī, ko es ar to biju domājis, ka viss būs labi un būs labāk, viss būs labi un būs labāk, viss būs labi un būs labāk. Kaut gan nebija sūdīgi, nebija slikti, es pats biju kaut ko ieņēmis savu galvā, kad viss ir beidzies un kad man vairāk neko ne gribās, ne es varu, ne es māku. Un mēs pārbraucām pāri Latvijas-Igaunijas robežai, smukais ceļš jau uz Igauniju. Mašīnā bērni kaut ko tur darās, varbūt guļ, Īveta blākus sēž. Un vienkārši tas moments tāds, es stūrēju, un viņi tā pagriežās. Armand, es tak teicu, ka viss būs labi un vēl labāk. Es varbūt, es jūtos tā, ka paskatojoties vakardienā, nu bāc, kā es varēju justies tos visus mēnešus, ja? Ka tagad bāc, pasties, mēs braucam, mēs atpūstīsimies, mēs būsim visi kopā, un vienkārši asaras acīs tā, ka tirpas nogaita. Un rītīgi, bet kurā brīdī tas notiek, es nezinu. Un ko es darīju savādāk, es nezinu. Es turpināju visu darīt.
Un es turpināju arī tajā priekš sevis tajā trakajā periodā visu darīt. Manas lielākās zobu sāpes bija sestdienas, kad mēs filmējām bingo. Tur nevienam neinteresē un tur nevienam arī nav jāzina, kas ar tevi notiek, tāpēc, ka visi ir pieraduši redzēt Simpsonu smaidīgu ar kolēģītēm Ligitu un Kristu. Kad ieslēdzās kamera, parši viss kārtībā, tas vienkārši zāģēja grauza. Tas bija drausmīgi īstenībā. Kamera izslēdzās to, kā es realitātē. Tu neesi. Mēs nerunājam par esamību. Tu neesi. Nu, mani nepazina, es pats sev nepazinu. Bet es sāku ir lielākais paldies visiem, kas bija apkārt. Un tas bija ļoti vērtīgi, un to es nenormāli novērtēju. Nebaidīties lūgt palīdzību. Pirmkārt, apzināties, ka tā palīdzība ir nepieciešama. Un otrs, nebaidīties lūgt palīdzību. Ja tev cilvēks neatbildēs, tā jau ir atbilde. Ja tev cilvēks atbildēs, vēl jau vairāk ar tevi satiksies, vēl jau vairāk ar tevi parunāsies, tas būs tikai tev vienīgi ieguvums. Es jau runāju. Siventiņš prasa Vinijam pūkam. Vini, kas ir drosmīgākais, ko tu dzīvē esi izdarījis? Palūdzis palīdzību. Tad, kad mēs tikām ārā no tās pirmās bedras, es to saucu par to trako periodu, a pēc tam tas čalīts aizgāja pilnīgākajā haipā. Un mani neviens nepazina. Mani nepazina ne tur, un mani nepazina ne tur. Un tas bija pirms gada. Kaut kā likās, ka nu, es esmu visu varošu, un to tā pašpārliecinātība ir atgriezusies, dzīves prieks ir atgriezies, un tu tikai tādu vāve riteni akal močī un dari un skraidi un ņemies, un viss ir so cool un kolosāli, un tev nāk visādas dzīves gudrības atklāsmes, ko tu tagad ņem tās paralēles no tā sliktā perioda laika, tagad tu esi pārgājis uz to jauno. Pasākumus vadi, tu priecājies, tu ņemies, tu apdāviņi cilvēkus. Ziemassvētkos vispār bija tā, kad es dabūju ritīgi slapju airi pa muguru no māsas, ka mēs parunājāmies, un tikai pēc tam es sapratu, ka pēc man vienā brīdī, nu tikai es priekš sevis biju uzdevis pateikt visiem paldies, kuri bija ar mani kopā, kuri man nepagrieza muguru, tīpaši tuvākie man cilvēki. Un tas Armands paldies teica ar traust ar dāvanām. Ziemassvētkos vienkārši man likās, ka vajag apdāvināties, nenormāli apdāvināties. Mums bija tāds kolosāls, kā vienmēr ģimeneska Ziemassvētka pasākums, ja, un pilna Ziemassvētka eglīte ar ļoti daudz dāvanām un tā. Un sākam, tuvākie cilvēki jau. Mans vistuvākais cilvēks ir mana māsa, ar kuru mēs no bērnu kājas, kad man bija 4 gadi, tad viņa piedzima. Un viņa vislabāk mani pazīst. Un tad viņi mani nepazina ne tur, un viņi mani nepazina ne tur. Bet ir sasodīti kolosāli, ka jebkurā brīdī viņi var piezvanīt tevi un gan mazliet paglaudīt, gan mazliet uzmundrināt, gan arī pateikt kādu spēcīgāku vārdu. Un tajā brīdī viņi teica, zin kā, brāli, tu uz tādiem Ziemassvētkiem es vairāk negribu braukt, tāpēc, ka tu biji pilnīgākais kaut kāds aizgājis haipā. Bet man likās, ka es esmu normāls. Man likās, ka tiešām man tagad ir jāzvana visiem. Kas ir cool īstenībā, jā. Bet ir viena atšķirība. Tad, kad es eju strādāt, tad, kad es vadu pasākumus, es esmu sabiedrībā, jā. Tad man jābūt piepūstam hēlī balonam, kur visu enerģiju es dodu, jā. Bet tāds es biju arī mājās. Mājās es biju tajā stūrī. Es biju visur pilnīgi. Es biju visu laiku. Ja kaut kādā brīdī mans vispār nebija, tad pēkšņi es biju visur. Un tas Armands kļuva grūts, ritīgi grūts viņš kļuva. Un, ja tajā bedras periodā sieviņa bija tā, kur, pateicoties kurai lielā mērā, protams, es elpoju, es dzīvoju, es gribēju dzīvot, es gribēju turpināt dzīvot, kaut gan, protams, kad nāca 101 doma un 101 scenārijas, kā visiem pateikt, paldies, ka jūs bijāt kopā ar mani, un tikai viss es dodos projām. Tad tajā haipā, nu, es biju pilnīgi svešs viņa. Un es nesapratu, kā tas ir. Es taču tev visu dodu, es tev vēl vairāk mīlu šobrīd, vēl vairāk gribu un tā, bet tas nenormāli. Tāda Simpsona lavīna viņa vienkārši ēda nost nepārtraukti. Mēs kaut kādā brīdī runājāmies un saku, jā, nu, kad viņa ērīt, nu, tas bija, nu, tu biji normāls, bet tu biji neizturams, nu, vismaz priekš viņas, jā, un ko darīt, ka bez mazliet tā, kad jau bija doma, nu, dzīvo viens pats, es tā kā ar tevi.
Un baigi grūti ir to salikt, to tāds pieredzes nekad nav bijuši. Tev nav bijusi pieredze, ko darīt un kā uzvesties un kā sev palīdzēt un kā to dzīvesprieku atrast, ka tu esi tur. Un tev nav bijusi pieredze, ka tu jau tā esi. Es par sevi atkal trešajā personā runāju, sēdāt man psihoterapeits pretī, tad viņi būtu ko pateikt par to. Ja, bet man arī nebija ar sevi tāda pieredze. Protams, ka vienmēr esmu bijis aktīvs un eju un daros. Un vārds nē, man neeksistē, ko gan lielākais, ko mums ir jāmāk pateikt arī nē. Jo arī nē atbildi ir nē. Nevis tikai grābt un pēc tam vienkārši sarkots viņš deg un viņš kādā brīdī izdeg. Un tas cilvēka organismas fiziskais ir gluži tāds pats. Un tad to visu samiksēt kopā. Un šī gada pašā sākumā mēs aizbraucām pie draugiem uz Keniju, atbraucām atpakaļ. Viss bija forši, zin kā, un man laikam kaut kur iekšā bija tāda kaut kāda, Dievs, es nezinu, tā kā baile kopā ar gaidīšanas sajūtu, jo tuvojās atkal tas periods tieši pirms gada, tas februārs. Zin kā, un domas materializējās. Viss, ko tu ļoti vēlies, diemžēl vai par laimi, notiek. Un atnāca vēl viens blieziens. Tas jau bija mazliet tālāk. Kaut kāds marta beigas. Bija kaut kāds vārdien, 22. aprīlis, kad es jau vairs nebiju. Un es neko, es baibai sāku māsai, kad tā kā laikam kaut kāda atrauga ir uznākusi. Kad tas atsitiens no tā pagājušā gada, tās betras, kad vēl viena ir atnākusi. Un atkal man uznāca kaut kādas tādas šaubas, ka vai es varēšu nodrošināt savu ģimeni, vai es spēšu vispār, ko es vispār māku, es atkal neko nesaprotu. Vienkārši tas nesaprotu un notiek. Un atkal scenārijs, jā, kad es neko nevaru un labāk ir dzīvot bez manis. Paldies Dievam, es nenonācu tā kā līdz darbībām. Nē, es nezinu, kas tas ir. Un tad es kārtīgi gāju pēc palīdzības, jo es zināju, mēram, kas kur ko kā jādara, palīdzēs, nepalīdzēs, mēģināts nav zaudāts. Pie psihoterapijā pierakstījos arī terapijā, lēnā garā gājām iekšā, no kuras man baila bija, bet es joprojām meklēju sev vēl lielākus palīgus. Un nekas jau nemainījās, viss jau bija kārtībā. Sadarbības bija, rēķini tika rakstīti, nauda nāk iekšā, viss ir fine, viss ir vairāk nekā labi, ir tik labi, kā nekad nav bijis. Bet tu vienkārši esi sabrutis atkal, tu esi viss tāda kotleta izmīcīta, tāds skelets, kas neturās kopā. Un atkal to nāk tās domas. Es katru dienu neskaitāms reizes skaitīju tēvreiz un ticības apliecinājumu. Un es no tā kaut kā nomierinājos iespējams. Visu laiku. Man kaut kādos rītos pat bija tā, ka tas jau automātiski bija, ka es gulēju un es zināju, ka es tūlītās modīšos un atkal jau nonstopā aiziet tā kasetē. Tāvreiz ticības apliecinājums. Jo Dieviņam es ticu augstākiem spēkiem, ticu kosmosam, visumam, karmai es ticu. Viennozīmīgi. Bet... Es sēdēju uz antidepresantiem. Vai palīdzēju vai nepalīdzēju, visticamāk, ka palīdzēju. Ja? Es gāju pie psihoterapeites. Man bija bail pie viņas iet, es viņai teicu, ka man nepatīk, kad es ar tādu nevisai foršu sajūtu nāku. Bet es turpināju iet tikai tāpēc, ka man to vajadzēja darīt. Man nepatika pilsēta. Man nepatika mikrorajoni, man nepatika Latvijas televīzijas ēka, man nekas nepatika. Nu, tikai nekas līdz kaulam nepatika. Es gulēju pa 12-14 stundām dienā. Es no segas nelīdu ārā. Vecākā meita Patrīcija brauca uz Spāniju uz volejbolu no rīta vajadzēja aizvest. Es izlikos, ka es guļu. Man bija kauns braukt un bailes ar viņu uz lidostu. Iveta viena aizbrauca. Sega bija mans mīļākais draugs, es sēdēju zem segas visu laiku, pie mazākās izdevības es gulēju. Ja pirmās bedras laikā bija pilnīgi citādākas sajūtas, ka es nevarēju vispār aizmigt, es cēlos divas stundas es gulēju. Es cēlos augšā gāju, nezinu, piecos agrāk pat skriet, lai vienkārši tās domas izveidinātu no galvas. Nekas nenotika, jo tās domas vēl vairāk vējos galvā iekšā visādas stulbības, drūmas, drausmīgas, visādas domas. Tagad bija otra galība, es visu laiku gulēju. Es visu laiku gulēju. Un es neko negribēju darīt.
man bija tāds slinkums, es to uzskatīju par slinkumu. Nu, stāties priekšā, ka tev tagad ir jāintervē mani, bet nu, tu negribi, nu, tev ir slinkums, tu neatnāc. Un man visu laiku, man katru dienu tas bija. Man bija sadarbības, man bija klienti, man bija darba grafiks, kurus es pārvilku nedēļu, divas, mēnesi. Man bija, es esmu gan aktīvs, es domāju, sociālajos tīklos. Man patīk, man vienkārši patīk. Un tas arī ir mans darbs. Man riebās, es negribēju, man bija baila līst Instagramā, Facebookā iekšā, tiktu kā nedod Dievs kaut kādu saturu taisīt. Man vienkārši negribējās. Man likās, ka tas ir slinkums. Iespējams. Bet man gribējās uzzināt, kas ar mani notiek. Lai man pasaka, vai tu esi psihs, garīgi nelīdzsvarots cilvēks, vai ar tevi viss kārtībā. Un atkal nekas šajā dzīvē nenotiek tāpat vien. Viens mans labs čoms, mēs ar viņu runājām. Mēs runājām vienā valodā, izrādās viņam arī kaut kāda tam līdzīga sindroma bija. Dzīves prieks beidzies, dzīvot negribās, darīt negribās, neko negribās. Un viņš ieteica jā, psihiatri, ka tev pasaka, ka tev jāaiziet pie psihiatra, nu, stādies priekšā, nu, tāds bārdains, spēcīgs vīrietis, iet pie psihiatra, nu, taču tev jums aizbrauc citu. Bet tur es uzskatīju, ka, nu, vainu, tur nav variantu. Un es aizbraucu pie psihiatras, kur man ir pieņēma cēsīs, man bija jābrauc uz klīnikas garīgās veselības centru. Nu jau izklausās šī zīme. Ja kādam pasaka, ka tev ir vizīte pie psihiatra garīgās veselības centrā, nu tur ir, un tas ir nākamais, jā, ka cilvēkiem ir savs viedoklis vai savs priekšstats, kas lielā mērā, diemžēl, bet neatbilst patiesībai. Kā izrādās pie psihiatra ir aiziet un parunāties un dabūt savu veselības diagnozi, gluži tāpat kā aiziet pie zobārsta, kurš to salabo karjos, aiziet pie bārberi, kurš tev smuki notrimerē bārdu un apgriež matus, aiziet uz masāžu vai aizvest mašīnu uz servisu. Un mēs izrunājāmies pēc 2,5 stundas dakteri. Un viņi man 3 reizes skatoties acīs saka, ka Armand, ar tevi viss ir kārtībā, tu esi pilnīgi vesels. Es viņai visu šo stāstu arī izstāstīju. 43,1 diagnoze pēc psihiatrijas terminoloģijas. Kas nav nekāda mirstamā kaita, kas ir normāla un kura var piemeklēt pilnīgi ikvienu no mums. Un tad saliekot to puzlīt atpakaļ, jā, pirmā bumba, februārī, posttraumatiskais sindroms. Tā bija mana lielā trauma, ka beidzās Dinamo, mans lielais dzīves hokeja un ģimenes kāršu nams bija sabrucis. Un līdz ar to arī tas viss nāca kopā ar depresiju, ar dzīvot negribēšanu, ar nevarēšanu, ar vispārēju. Un izdegšanas sindroms. Mīļie draugi, un tagad es to no savas pieredzes ļoti gribu vērst uzmanību. Jo mēs visu varam. Mēs ejam, mēs daram, mēs nesakam nē, ja tev kaut ko palūdz, tu vari vai nevari vienmēr caur nevaru, bet izdarīsi. Un vēl mūsu labajos Dinamo laikos, man kolosāls joprojām draugs, kolēģis Viktors, mazliet pieredzējušāks par mani. Un ka viņš redz, ka es arī pēc Dinamo skrienu uz pasākumiem, tur bērnus citreiz pa 2-3 dienām neredz, jo tu grozies pa pasākumiem. Un pasākumos jau tu jau to enerģiju atdod visu laiku cilvēkiem, tāpēc, ka tev jābūt ir pozitīvi. Un tā tas arī ir. Tu dari to, kas tev patīk, un viss ir forši. Un toreiz pirms vairākiem gadiem, 7 varbūt, sēžot pie galda, viņš tā paskatās, kad es esmu tajā skrējienā, viņš tā, Armand, galvenais uzmanies, nesadec. Es tā, viķi, kas pa sadegšanu, kas tas pa sviestu vispār? Es tā, tu lītās, tur nospēlēsim spēli vakarā, pēc tam es vakarā uz pasākumu, rītā atkal tiekamies darbā, pēc tam es atkal mauc. Un tad, kad man dakteri to pateica, izdegšana, nu tad man viss bija skaidrs. Ja? Mēs varam dot, mēs esam tas degošais sērkociņš. Sērkots viņš kaut kādā brīdī izdeg. Un kurā brīdī tas notiek, mēs nekad nevaram būt pārliecināti. Tas vienkārši var būt tāds... Te nu es esmu. Vai pareizāk, te nu es neesmu vairāk. Šobrīd ir ritīgi forši. Es negribu teikt pārāk forši. Pārāk forši nevar būt.
es baudu visu un es ceru, ka arī manējie baudu visu un viss ir kārtībā. Protams, kad, nu, zinot mani, nu, manu draugu lokā, ģimenes lokā, paziņu lokā, Simpsons vienlīdzības zīme, psihopāts labajā nozīmē, maksimālists labajā nozīmē, ja kaut kādā brīdī tu nedari vispār neko, tāpēc, ka tu neko negribi darīt. Ja? Bet tad, kad Simpsons, nu, kaut ko ir apņēmies dara, tad viņš atkal ir uz visām debes pusēm un nodarbojās ar sportu, ko nekad nav nodarbojies, un, protams, ka pārspīlē ar to visu nodarbošanos. Nu. Tagad mēs sēžam divas dienas pēc hokeja treniņā gūtās traumas. Es pastaigātu pirms vienas dienas nevarēju, nu tā, ka nu, no mašīnas izkāpt ārā nevarēju un no poda piecelties nevarēju. Vakardien es aizgāju pie fizioterapeita, kur man salika kopā, un vakarā es 4 stundas aizgāju padeltenis nospēlēju. Ir normāli? Nav normāli, bet man patīk. Es atkal tā, ka gūstu kaifu no tā, ko es daru, man patīk stāvēt kameru priekšā. Man patīk runāt ar cilvēkiem bingo studijā, man patīk iepriecināt cilvēkus, man patīk runāties ar cilvēkiem un dzīve ir skaista. Un šobrīd, zini, kā ir, man nav saprotams, kas bija citādāk, savādāk tad, kad es pagriežu galvu un paskatos tajā vakardienā. Man nav izskatrojums, bet es zinu šobrīd, ka tas tā var notikt, un ja tas tā notiek vēlreiz, tad tas ir normāli. Tev tikai jāmācās ar to sadzīvot.